Labdien! Es esmu Līga Marcinkoniene, Sijā līdziešu LTD līdziepašniece. Mēs nodarbojamies ar kazu audzēšanu un kazas piena produktu pārstrādāšanu. Un esam dibināti tātad 1992. gada 1. aprīlī un joprojām pastāvam un strādājam. Ražojam pastrizētu kazas pienu, tad mēs ražojam pastveidīgos sierus, mīkstos kazas sierus, tātad bez nekādām garšvielām, pilnīgi nepievienojam klāt neko, jo šie produkti ir tieši ļoti labi alerģiskiem cilvēkiem un cilvēkiem, kuriem, teiksim, kaut kāds kuņu problēmas un tādas lietas. Tad tālāk mums iet fetveidīgie sieri, svaigais kazas siers, nogatavinātais kazas siers un arī nogatavinātais siers eļļā. Vislielākā kontrolējošā iestāde mums ir pārtikas veterinārais dienests, kas arī mūs apciemo un visu laiku uzrauga, lai mēs tātad ievērot nepieciešamās prasības un viņi savu darbu veids veiksmīgi, tad tiekam kontrolēti. Protams, ir jāievēro, tad ir tas svaigpiena likums un tur ir atkal regulas, kas tad regulē, kādā temperatūrā jāpieņem, kādi tad ir laboratoriskie izmeklējumi jāveic un, cenšamies ar to visu tikt galā. Jā. Mēs salīdzinoši nesen sākām slaukt kazas piena vadā uzreiz, kas nozīmē, ka mums piens aiziet uz dzesētājiem, kur tiek atdzesēts. Pēc tam atkal tālāk mēs tikai pārpumpējam uz pastrizātoru, kur mēs pastrizējam, un tad atkal mums ir dzesēšana. Pēc dzesēšanas mēs tātad produkciju novietojam augstuma kamerās. Mēs mēram tātad visur temperatūras, tātad produkcijas temperatūru mēram. Tāpatās arī ir jānosaka tas laboratorijas, ko mēs nosakam, tur vēl ir inhibitori, pH nosakam, ļoti daudz, ko mēs nosakam tātad tīri paši kā garšu, smaržu, krāsu, tās lietas mēs tātad katrai produkcijas veidam, katru dienu, ko mēs ražojam, mēs sarakstam šos kritērijus, kā viņi atbilst vai neatbilst, vai kaut kas tiek brāķēts un kāda temperatūra, tas viss tiek katru reizi cītīgi sarakstīts. Jā. Pa kritiskām robežām tā, ka visgrūtāk mums ir vasarā, kad tā tad ir šīs pienam, tā kā mums jāsaka tieši piens, lai viņš nesaskāptu. Un, lai viņš noturētos tās 5 dienas, mums ir derīguma termiņš, un pēc atdzesēšanas mums ir, tas kritiskais punkts, kad pēc pastrizācijas atdzesējam, pēc tam mēs fasējam un līdz nonāk kamerā, lai tas būtu pēc iespējas īsāks laiks, un tāpēc vairākas reizes tiek kontrolēta tā temperatūra, lai tas tātad atbilstu un nesanāktu, kad saskāps beigās. Tātad temperatūru mēs redzam arī no ārpuses visu laiku, kāda tur ir, kas tur mainās, un tur tātad nevar iekļūt nekādi grauzēji vai kaut kas tam līdzīgs, un visur tātad ir izlietnes, kas iet cauri piena ceham, tātad arī, lai cilvēki ievēro higienas prasības, kas, arī uzlabo to, lai nebūtu kaut kāds piesārņojums. Jā, tātad jūs veicat. Mērījums mums tā, ka mums tātad iet visu laiku, mēs redzam Katru dienu? Jā, mēs redzam, mums iet visu laiku tāds aparāts, kur mēs redzam, cik ir grādi noliktavā, un tā ir tā temperatūra, ko mēs arī vaktējam. Lai mēs tātad katru dienu mēs arī pierakstam to, un, ja kaut kas noiet greizi, tad uzreiz saucam attiecīgo dienestu kādu palīgā.
kapas. Nu, tātad mums ir augstuma kameras automašīnā, kas tātad nogādā preci līdz distribūcijas centriem. Nu, mēs ar tām augstuma kamerām cenšamies, bet tāpat tās ir jāņem vērā tas, kad vasaras karstumā mašīna uzkarst. Un šobrīd mums arī gadās, kad mašīnai jau ir stunda pirms jāieslēdz tā augstuma kamera vismaz, lai viņai atdziest līdz tiem 5 grādiem, 5-6 grādiem, lai nebūtu nekāda sasilšana. Nu, mums prasības tātad ir augstuma kamera tam pašam, kas atdzesē pienu un visu preci, kas ir. Jā, protams, viņai tātad ir izveidots iekšpusē speciāla materiāla tā grīda, lai viņu var viegli izmazgāt, lai viņa tātad ir redzama, tad arī to mēs arī varam veiksmīgi nodezinficēt nepieciešamības gadījumā atkal un tā.